No šī gada 1. jūlija biznesa augstskolas turība rektora pienākums uzsākus pildīt līdzinājā uzņēmējdarbības vadības fakultātes dekāna asociētā profesora Zane Drīņķe. Viņa izvirzīs šādus galvenos darbības virzienus: izcila zinātne, atbilstošas studijas, atvērtība un sadarbība ar nozarēm. Zane Drīņķe arī tas aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs runājam par izglītību un zinātni un arī par augstāko izglītību, tad politikas veidotāji šobrīd to atzīst kā vienu no galvenajām prioritātēm mūsu valstīs, protams, līdzās drošībai, gan ārējai, gan iekšējai, arī veselības tēmai, protams, cik stabila vieta atvēlēta tieši augstākajai izglītībai pat labam valstī, kā jūs teiktu. Tā vispirms priecīgas svētkus, kā jau mums visiem, svētku noskaņa tiešām. Nu, runājot par izglītību, jā, jautājums vietā, prioritātes mēs varam rakstīt, mēs varam daudz tās definēt, jautājums ir par to izpildījumu, tiem uzdevumiem un kādā laika periodā mēs to varam izdarīt. Līdz ar to mēs ārkārtīgi, tā var teikt, cieši sadarbojoties ar nozarēm un zinot arī tās nozares nepieciešamību, gaidam arī aktīvāku sadarbību. Līdzinēji tas ir bijis diezgan arī veiksmīgi, un tomēr aktīvāka sadarbība ar Izglītības zinātnes ministriju tieši par augstākās izglītības lomu un arī šiem iespējams apjomīgākiem mērījumiem par to, kāda tad augstākā izglītība ir šobrīd Latvijā un kādu pienesumu tā sniedz Latvijai un arī starptautiski, kā mēs izskatāmies. Tā kā es teiktu, jā, paldies par līdzinējo sadarbību, bet mēs noteikti akcentētu to, ka ir vēl daudz mājasdarbu, kas ir jāizdara. Ko jūs iezīmētu kā trīs tādus būtiskākos problēmu temats vai problēmu jautājumus saistībā tieši ar augstākās izglītības politiku? Nu, es teiktu tā, te ir divas fundamentālas lietas, kas būtu jāmaina. Viena ir tā saucamais finansēšanas modelis, kas būtībā ir saglabājies no PSRS laikiem, kur tātad budžeta vietas tiek iedalītas un tad tiek veidotas attiecīgi grupas. Nu, tomēr pasaules praksa rāda, ka tā mēs varam teikt, nauda sako studentam būtu tas efektīvākais līdzeklis. Tātad tas ir tas viens bloks. Otrs bloks ir ārkārtīgi lielā birokrātija, kas šobrīd tiek risināta. Mēs ceram, ka mēs pāriesim uz institucionālu akreditāciju, bet nu, šobrīd es arī savus pēdējos 5 gadus kā dekāna principā pavadu akreditācijas nu, tādās noskaņās, jo nepārtraukti mums notiek nu, šīs te lietas, kas ir saistītas ar atbilstību un atbilstības mērījumiem. Līdz ar to tas kavē attīstību, un tad tas ir tas otrais bloks un trešais bloks, ir noteikti lietas, kas ir saistītas ar mākslīgā intelekta ienākšanu mūsu ikdienā, un tas ir ārkārtīgi apjomīgi. Šobrīd līdz ar to tam ir jāiet līdz, jo šobrīd mākslīgais intelekts mūs apsteidz, un mēs mēģinam nu, tā kā, panākt daudzas lietas, kas ikdienā notiek, nu, nevienmēr sanāk. Un šobrīd ir, protams, tam arī gan pozitīvās puses, bet ir arī negatīvās puses, kas būtu jārisina, nu, es pat teiktu, arī normatīvo aktu sakarā. Kā to pirmo problēmu jautājumu jūs minējāt tieši finansēšanas šo modeli, un ministrija šobrīd plāno, piedāvā mainīt šo finansēšanas modeli, nu, atzīstot, ka tas veicinātu kvalitāti un attīstību, proti pārēt uz pilnībā valsts finansēt augstāko izglītību. Jā, te ir arī, teiksim, tā plusi un mīnusi, jo jautājums ir par saturu, jautājums ir par mērķiem un jautājums par izpildījumu. Un ja mēs skatāmies šādi no šāda aspekta, tad mēs gribētu noteikti visi redzēt un kopā strādāt pie tā, ko tas dos, ne tikai tas, kad mēs pasakam, kad būs pilnīgi apmaksāt valsts. Ir redzams, ko tas varētu dot? Vēl nav, tāpēc es tiešām aicinu plašāk izmantot datus par to, ko dara studenti pēc absolvēšanas, kādas programmas ir nākotnē nepieciešamas, attiecīgi kādas profesijas ir nākotnes profesijas, un tad no tā izriet jau tālāk šie te konkrētie uzdevumi un aktivitātes, kas būtu nepieciešamas izdarīt. Jā, starp citu, publiskajā telpā nu, diezgan bieži izskan viedoklis, ka Latvijā ir mazliet par daudz augstskolu, pārāk plašs un tāds izkaisīts šis te studiju programmu piedāvājums. Gandrīz vai katrs var studēt, ko grib, bet nav mērtiecīgas plānošanas pietrūks tieši no valsts vajadzību un ekonomikas izaugsmas puses.
Precīzi, jau pat atbildējāt ar šo jautājumu, jo redzēt, kā ir valsts un privātais tiek finansēts no diviem, tātad ja, augstākā izglītība no diviem spektriem. Un jautājums ir par šo atdevi, jautājums ir, kā es jau teicu, par šiem mērījumiem, jautājums ir par to, nu, par šo efektivitāti kopumā. Tāpēc, jā, es varu piekrist, bet līdz ar to mainot finansēšanas modeli, kas būtu naudas sakos, studentam varētu arī ārkārtīgi labi redzēt to, ka, kuri tad ir šie konkrēti spējīgie virzieni arī augstskolas sakarā, kas var attīstīties un ilgtermiņā arī nu, šo augstāko izglītību realizēt. Starp citu, runājot par izglītību, tagad visu uzmanības centrā, protams, bija gan pamatskolu beidzēja, gan vidusskolu beidzēja eksāmenu. Eksāmenu rezultāti, kas nebūtu neiepriecinoši, izrādījās. Un mums cita augstskolu rektori ir teikuši, ka pirmā kursa students nu nāks krietni piemācīt, jo no vidusskolas viņi atnāk no tādām diezgan trūcīgām zināšanām vairākās specifiskās jomās. Es šoreiz piekritīšu. Arī pie jums? Pilnīgi viennozīmīgi piekritīšu. Protams, savu daļu negatīvas sekas ir atstājis arī Covid laiks, jo nu, tas jaunietis tomēr ir sēdējis viens pats tajā savā istabā un tajā attālināti strādājis un nav socializējies, to var just. Bet kopumā es teiktu, ka tendence ir samērā negatīva. Un principā pirmajā studiju gadā nu, ir ārkārtīgi liels darbs, lai, kā saka, šo jaunieti ievadītu šajā te vispār studiju procesā un nu, viņam varbūt palīdzētu saprast vispār, uz kuru virzienu iet. Starp citu, kā ir ar nu, jauniešu pašu arī attieksmi un vispār izpratni par izglītību, par to, ko tas dos viņiem nākotnē, jo arī eksāmenu darbi un tas, ko publiskoja, bija diezgan daironīgi, nu, tur atbildes vietā haizivs bija iezīmēta vienam. Jā, tas arī tā nākas teikt, kad ir jaunieši, kas ir ārkārtīgi mērķiecīgi, niet uz savu mērķu, bet ir, kas maina savus mērķus arī studiju procesā. Un nu, šobrīd redzēt, mums ir tik daudz to iespēju, ka tas ir arī normāli, kad cilvēks pārdomā un, principā, mēs visu mūžu varam mācīties. Bet jā, ja mēs skatāmies tagad šo digitālo paudzi, kas nāks iekšā un zetu paudzi, tad es varu tikai piekrist, ka mums vairāk jāpalīdz viņiem saprast, kurā virzienā iet. Jā, protams, darbas pilienas visā mucā ir tas, ka nu, teiksim, skolotāji šobrīd ir atzīst, ka varbūt tālāk arī pedagogi nu, nav novērtēti, nav teiksim, atbilstoši adekvāts samaksas modelis. Un, jā, ir šie streiki, ir šie protesti. Kas visbūtiskāk ir darāms, lai tiešām pedagogs arī pasniedzējs augstskolā varētu justies tā nu, pilnvērtīgi savā darba vietā labi novērtēts? Es teikšu, nedaudz atkāpjoties, vispār šo pedagogu pasniedzēju darbu var darīt cilvēks ar misijas apziņu, jebkurā gadījumā. Un tas ir tas pamats. Un tad arī mēs varam iedvesmot tos jauniešus un spēt viņiem arī parādīt to virzienu, jo tas tur neviens nemotivēs ne ar atalgojumu, ne ar šo vidi, kas arī, protams, ir svarīgi, bet pamats jau ir šī pašmotivācija. Protams, pārējais ir pakārtot, bet man šķiet, ka viena būtiska lieta, ko mēs varbūt neņemam tik daudz vērā saistībā, teiksim, salīdzinoši ar Eiropu, pedagogi Eiropā lepojās, ka viņi ir pedagogi un ka viņi ir skolotāji, jo tā ir prestiža profesija. Tā kā es novēlu mums iet šo ceļu un būt prestižiem šajā profesijā. Pavisam nesen stājāties rektora amatā turībā. Ko jūs gribētu izdarīt savā termiņā tādu vienu noteiktu lietu, lai jūs būtu gandarīta un tad, kad termiņš beigsies, teikt, jā, es esmu labi pastrādājis? Manuprāt, līdz šim paveiktais ir daudz ko jau devis un 30 gadi nav maz. Līdz ar to noteikti ne revolūcija, bet evolūcija un evolūcija konkrēti tiešām uz šo Liešķās universitātes statusa saglabāšanu un noteikti uz atbilstošu programmu, virzību un vēl joprojām atzītāko top trīniekā darba devēju. Augstskolu. Bet šodien es saprotu gandarījums par dalību dziesmu un dejasvētkos. Jā, tu līdz skriešu uz mēģinājumu. Es arī pēc ēteri, jā. Mums ir raidījums viesu un mēs visi tur tiekamies. Nu, bet skaista tradīcija. Kopā būt, jā. Kopā būt, kopā. Just paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Biznesa augstskolas turība rektora profesora Zenda Riņš šorīt pie mums.